to je pirmā. Mēs ejam uz akciju. Pasties. Evo, labais, ja ne? Īstenībā. Nē, mums ir tikai tēr būs jāizbrauc. Jā. Neko kuģīši peld. Viņš vilcienu gaida, redzies? Šis fotogrāf ir vilcienu cies. Jā, kā man baiga labi. Vilciens apstājās pietura. Jā, droši. Es zevilciens gāju, Kudīši. Tā, kas šitas tāds? Mums tagad jāskatās. Tā ir, tas atrodas, reku kartē, reku norādīts, redzi? Kur tas atrodas? Itālijas galā šitāda vieta ir. Mums mazīt cilvēci. Tā kā. Jā. O, reku ķirzaciņa. Jau, labais. Ķirzaciņa ir redzīt. Redzēt? Piekusuši. Viņa nabudzīte korsti. Reku ķirzaciņa nāc nopačē, reku svet. Viņa krāsā. Jā. Tā, šitā vieta arī, nekur Itālijas, arī zābakā ir kaut kāds. Šitāds. Questa cos'è? Ah, brinda, vedi che ti tolgo la camicia, se non ci vedo. Ah, ma posti, se ho. Mašīns, tu tilts. Cieto. Jo, mašīns kustās, posti. Varbūt viņi pārbrauks? Nē, nepārbrauc. Jā. Mēs to arī izbrauksim. Vai ne? Ek, tas tilts kustējās. Jā. Taisies vaļā? Taisies vaļā, jā. O, rekur. Vienzi? Ilis man Tūlīt mašīna noripūs lejā. Tā. Tā kā jūs viņus aizgāt. Ir mazais jūcieniņš. Šitā arī vieta ir kaut kur. Šitā. Tas tilts ir Itālijas lejā. Cieties. Jā, mums. Jā. Viņš jau kāču. Arī Fredi, kā? Sen ir. Albrello. Jā. Vai. Tu vando. Zemūd, tā ir zemūdenis. Tu vando.
Vilceniš gāja tikko nesen. Es baudu. Ā, tur mēs vēl iesim garām, ir tam tur. Nā, varētu būt, ka vakarā ir vēl smukā. O, reka, vilciens nāk. Reka, viņš aiziet. Jā. Un tas ir vēl kā forturi. Bet tur zivis tās ir apakšā? Nē, zivis tās. Nu. Jā. Bazilika. Nē. Neko bazilika. Kas šitas mums ir trani? Arī zābaka papēdī viņš atrodās. Un baigā pils. Jā. Ceļš uzbūvēts. Šitas atrodas atkal kaut kur. Viss. Un tik vilcieniņš kursē, man patīk, es kaipoju no vilcieniņa. Kā neiebūs vietas. Jā. Tad es tieši... Un tas jau ir cietoksnis. Cietoksnis. Man pilsās. Cilvēciņa. Vēl viena ķirzaciņa. Mums ir laime. Reku, mums visu laiku ķirzaciņa. Jā. Kaut ko apēja, kaut kādu zālīti. Drakoniņš. O, kāds. Drakons uzbūk. Šitam te pilī. Daudz cirdziņas. Viņas netra. Arī smagais pasties ekor. Praņājiet mūri. No. Pūķis. O, rekur arī kaut kas. A kas tas ir? Tā ir Francija viņi ir. Tas jau atrodās rekur tajā pusē. No tajā pusē mums ir interesanti. Nākošais mēs pa to pusi brauksim. Jā.